Liepājā katru gadu tiek domāts par to, kā uzlabot pilsētas ielu infrastruktūru tādējādi uzlabojot ne tikai pilsētas vizuālo stāvokli, bet arī veicinot vidas piemīgi ikvienam iedzīvotājiem. Šajā gadā ielu infrastruktūras attīstībai plānots izlietot aptuveni 3,2 miljonus eiro. Lielākoties šī nauda tiks izmantota asfaltceguma atjaunošanai, pilsētas iekškvartāla sakārtošanai, lietus kanalizācijas sistēmas pārbūvei vai atjaunošanai. Šeit ir drusku vairāk līdzekļu kā iepriekšējā gadā vai iepriekšējos, un tas saraksta apjoms šobrīd arī ir lielāks nekā iepriekš. Šogad ir plānots atjaunot asfaltcegumu vismaz 15 objektos, piemēram Liedaga ielā, Pērkons ielas galā pie parka, Krusta ielā. Pērn jau tam tika izstrādāta nepieciešamā dokumentācija, taču plaši būvdarbi varētu sākties aprīlī vai maijā. Ir plānots arī Ulih iela viens liels posms sakārtot, jo Ulih ielā tā ir nozīmīga satiksmei, un tāpat arī Raiņa iela, kas arī nozīmīga satiksmei, lieli rauktuvu posmi šobrīd tiek plānot, bet precīzi arī tiks zināts pēc budžeta grozījumiem martā. Šogad Liepājā tiek plānots arī pārbūvēt vairākus posmus Grants seguma ielās, taču pašreiz šie darbi vēl tiek precizēti. Tāpat, lai uzlabotu piekļūšanu daudz dzīvokļu mājā, turpināsies pilsētai piedrošo iekškvartālu ielu sakārtošana. Ir tā saucamā iekškvartālu piebraucamo ceļu programma, kas jau ir jau 5. Gadu, tātad vesela virkne tur arī kādi 15 objekti, kur paredzēts tieši, lai daudzdzīvokļu māju iedzīvotāji varētu piebraukt. Vēl varbūt ļoti svarīgi ir, ka tiks atjaunots arī ietves. Šobrīd ir plānots tātad gājēja ietves atjaunošana Ventspils ielā, posmā no Namdara līdz Skuju ielai. Tad ir Pērkonas ielas galā, kur uz Liedagu ietu, tur būs sakārtots tā izeja uz Liedagu un arī izbrauktuve uz Liedagu, kur nepieciešams operatīvajam transportam. Un vēl arī trīs gājēji pārejas tiks ierīkots Kalpaka ielā un flotus un pa vienai flotus un alejas ielā. Šajā gadā Liepājā tiks sākt arī vairāk Eiropas Savienības struktūra fonda līdzfinansētē projekti, piemēram Ezermalas posmus gājēji tilti pār tirdzniecības kanālu pārbūvi. Tāpat šogad sāksies vērienīgie Kārļa Zeles pārbūves darbi, kur laikā, piemēram, tiks sakārtota kanāla mala un ierīkota atpūtas zona.